Pagājušajā nedēļā noslēdzās iepirkums par jaunās Liežu ceļa Rail Baltica pamata trases būvēšanu. Tiesības slēgt līgumu ieguva franču, poļu un itāļu kopuzņēmums. Viņa piedāvātā līguma cena 3,7 miljārdi eiro. Otrs pretendents no Turcijas ar aptuveni 0,5 miljārdi eiro zemāku cenu finālā noraidīts kā neatbilstošs. Divu Turcijas uzņēmumu IC Ictas un Dogus apvienības piedāvājumu konkursu komisija nevērtēja, sekojot valsts drošības dienesta rekomendācijai. Rekomendācijas saturu plašāk es nevarēšu komentēt, bet viņa ir saņemta negatīvi par konkrēto pretendentu. Rail Baltica būvdarbus pasūta valsts uzņēmums Eiropas dzelzceļa līnijas. Tā projekta ieviešanas departamenta direktors un iepirkumu komisijas priekšsēdētājs stāsta, ka visiem komisijas locekļiem bija iespēja ar drošības dienesta dokumentu iepazīties. Un par gala lēmumu visiem domas sakritus. Rekomendācija ir gluži vienkārši nosaukums šim administratīvajam aktam. Bet tā dokumenta būtība ir tāda, ka ar šo te pretendentu mēs līgumu gluži vienkārši slēgt nevarētu. Un tādēļ mums nebija iespējas pretendentu iesniegto piedāvājumu tālāk izvērtēt, jo šis te izvērtējums nevarētu novest pie noslēgta līguma. Un mums ir jāņem vērā šī te rekomendācija, kā aizliegums turpināt iespējamo sadarbību. De facto, konkrētie Turcijas uzņēmumu izslēgšanas iemesli nav zināmi, taču vienai no Turku apvienības kompānijām ir cieša sadarbība ar pasūtītājiem no Krievijas. Turcijas Holdings IC ir būvējis vairākus tiltus Sankt-Pēterburgā, Pulkovas starptautiskās lidostas termināli un Maksas ātrgaitas šoseju starp Maskavu un Sankt-Pēterburgu. Pašlaik IC Holdings kopā ar Krievijas būvfirmu Titan 2 pēc Rosatom pasūtījuma ceļ pirmo Turcijas atomelektrostaciju. Mājā akuju spēkstacijai piegādāja pirmo kodoldegvielas porciju. Уважаемый Владимир Владимирович, прошу вас разрешить передать сертификат о завозе первой партии ядерного топлива на АЭС Акую министру энергетики и природных ресурсов Турецкой Республики Фатиху Дынмёзу. В добрый час. Пожалуйста, разрешаю. Turcijas Holdings IC atomelektrostaciju ceļ kopā ar Krievijas kompāniju Titan 2. Tās ģenerāldirektors ir Grigorijs Neginskis, bijušais Krievijas aizsardzības ministra vietnieks un ministrijas aģentūras spēcstroja direktors. Turcija no vienas puses ir NATO dalībvalsts, no otras tā uztur biznesa un diplomātiskās attiecības ar Krieviju prezidentu līmenī. Daudz cerēja, ka pēc prezidenta vēlēšanām attiecības starp Turciju un Rietumiem un sevišķi starp Turcija un NATO uzlabosies. Mēs neredzam ļoti kardinālus uzlabojumus, bet arī mēs neredzam pilnīgi mešanos otrā grāvī. Tā kā šeit ir tāda līdzsvarošana, ko sauc arī par balansēšanu starp Krieviju un NATO. Ārpolitikas eksperts Spolītis gan atzīmē, ka nevienmēr Turcijas intereses sakrīt ar Turcijas prezidenta Radžepa Tayyipa Erdogana interesēm, pie kurām var pieskaitīt sadarbību enerģētikas jomā. Kopumā šobrīd Krievijas daļa Turcijas eksportā ir zem 4%, tā kā izdariet secinājumus paši. Un galvenais tirdzniecības avots tomēr ir Eiropas Savienība. Ja mēs skatāmies no tāda vienkārša turka viedokļa, viņi šo te Krieviju nejūt, un arī, ja viņi ir vai nav, viņi arī sevišķi nesatraucās, jo galvenā Turcijas iedzīvotāja rūpa šobrīd ir inflācija, kur ir apmēram ap 110%. Vai Turcijas uzņēmumu apvienība izslēgta no Rail Baltica projekta Krievijas partneru dēļ? Atbildes uz šo jautājumu nav. Valsts drošības dienests atturējās konkrēto gadījumu komentēt. Eiropas dzelzceļa līnijās skaidro, ka pasūtītājiem ir pienākums tik nozīmīgā projektā prasīt drošības iestāžu viedokli. Ir bijis viens tāds precedents šī paša iepirkuma pirmās kārtas noslēgumā. Visiem kandidātiem, kas kvalificējas otrajā kārtā, mēs arī prasījām šo VDD rekomendāciju un viens no pretendentiem nesaņēma tādu. De facto zināms, ka agrākā konkursa stadijā no iepirkuma izslēdz Ķīnas kompānija. Turcijas uzņēmuma apvienība ir apstrīdējusi izslēgšanu no konkursa iepirkuma uzraudzības birojā, tādēļ trases būvnieks vēl var arī mainīties. Saistībā ar jūsu jautājumu par valsts drošības dienesta rekomendāciju, mēs vēlamies precizēt, ka neesam saņēmuši tās kopiju vai jebkādu informāciju, kas attiecas uz to. Tāpēc mēs nezinām konkrētos pamatojumus. Mēs neuzskatām, ka tas ir saistīts ar Turcijā būvējumu atomelektrostacijas projektu, jo uz projektā iesaistītajām struktūrām netiek piemērotas nekādas sankcijas.
Mūsu uzņēmums ir veiksmīgi īstenojis daudzus lielu mērogu projektus, īpaši Āzijā, Eiropā un ASV. Gan Eiropas dzelzceļa līnijas, gan iekšlietu ministrs, kura pāraudzībā atrodas Valsts drošības dienests, pārliecināti, ka lēmums bijis pareizs. Es esmu diezgan droši, ka šī tiesvedība Latvijai neko īsti nedraud. Otrs, ka tiesvedība šajā gadījumā procesu neapstādina, un man šķiet būtu arī nepareizi, tāpēc, ka kaut kur ir gari procesi, tāpēc apstādināt tālāko dzelzceļa līniju darbību. Tāpēc. Jūs skatījumā tad Valsts drošības dienestam ir pietiekams pamats šīm bažām, kā šo turku kompāniju nevar piesaistīt kritiskās infrastruktūras būvniecībai? Droši. Jā.